Re, viss ēters ir te! Nelielajā izdevumā Latgales danču un ne tikai apkopot 20 danču apraksti ar zīmējumiem latgaliešu un latviešu valodās, kā arī mūzikas disks, ko iespēlējusi folkloras kopa Svātra. Tās vadītājs Sarmīta Teivāna daļu no šiem Latgales puses dančiem pati pierakstījusi vai ilgstoši dejojusi. Mums dejas aprakstā ir dejas terminoloģija, bet grāmatiņas sākumā ir šī terminoloģija paskaidrota un izskaidrota vienkāršākiem vārdiem ar zīmējumiem, tā, lai ik viens varētu saprast. Grāmatā ietverti danči, ko latgalē apzīmē par dzīsmām un susekļiem. Teicēja liecības par šo danču esību latgalē ir sākot no 19. Gadsimta beigām līdz pat pagājušā gadsimta 50. Gadiem. Šie arī ir ties vecākais slānis, jo viņas ir ļoti vienkāršas. Pieņemsim, susekļi ir vienkārši griešanās elkonī, un otrā susekļi ir vienkārši lekšana, teiksim tā. Viņi ir ļoti, ļoti vienkārši savā būtībā, un tas arī liecina par to, ka viņi ir daudz, daudz senāki. Jo jaunākie danči ir jau daudz sarežģītāki ar dažādām kustībām, izdarībām. Danču pierakstītājs atzīst, ka pēdējos gados Latvijā danču kultūra iet plašumā. Ja agrāk senos dančus dejoja tikai folkloras kopās, tad mūsdienās arvien biežāk dažādos pasākumos dančus griež arī neprofesionāli dejot gribētāji. Šīs dances saucas kruciņkais. Un to dejo viens puisis ar divām partnerēm. Šis ir jau otrais danču krātuves kolekcijas izdevums. Tuvākajos gados iecerēts apkopot arī Zemgales, Kurzemes un Līvu dančus, to aprakstus un mūziku. Līga Gaigala un Raivo Freimans, Latvijas televīzija.